Re! Viss ēters ir te! Nacionālajie bruņotie spēki ir gatavi uzņemt 500 jauniešus, kuri brīvprātīgi varēs pieteikties Valsts aizsardzības dienestam. Plānots, ka viņu apmācības notiks Ādažu bāzē, kur instruktori viņus jau gaida. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šodien bruņotie spēki rāda, kur dzīvos pirmie Valsts aizsardzības dienestā iesauktie. Telpas modernas. Mums tiek parādīts viss jaunākās kazarmas. Karavīri šeit apkopas ekipējumu, kur viņi var katrs individuāli to darīt, jā, gaismu. Un mums ir lieliski iespēja izmantot gan izglītes, gan gaismu, lai tīrītu ieroči. Apmācību klases tādas kā parastā skolā, ja vien neskaita lielās angāra durvis, lai klasē varētu iebraukt bruņu transports. Arī jauniesauktie varēs baudīt ekstras par kādām reiz pat necerēja. Tas ir pilnīgi savādāk, kā es, piemēram, stāvu 20 gadus apakaļ, un mēs tiešām mūsu karavīri to augstu novērtē. Atpūta gan būs jānopelna, tāpat kā visiem citiem. Viņi būs daļa no bruņotajiem spēkiem un no viņiem gaidīs attiecīgu attieksmi. Virssaržants uzsver, ka mērķis nav jaunos pārbiedēt vai nomocīt, tieši otrādi. Pakāpeniski sagatavot un ieinteresēt palikšanai bruņotajos spēkos. Es atnācu pēc tehnikuma izmācījies, man bija iespēja dienēt. Man šeit vienkārši iepatikās, un tāpēc es šeit tās dienestā un turpinu dienestu. Tur nav zvēri vai dzīvnieki, ja? Tie ir normāli sagatavoti instruktori ar augstākajām izglītībām un virsnieku. Tāpēc es domāju, ka šī te kaut kādas, kas ir nezināmais, tas vienmēr cilvēkus vairāk baina, bet es domāju, ka jauniešiem mēs radīsim vislabākos apstākļus. Gan visādos veidos. Aizsardzības dienestā iesauktiem dienas sāksies 8:30 un beigsies 17:00. Pēc 5:00 varēs doties mājās, lai atgrieztos nākamajā rītā. Palikšana bāzē nav obligāta, izņemot apmācību posmus. Arī jauniesauktiem jāaiziet šis 13 nedēļu apmācību posms, kur varbūt tās arī dažas darba dienas būs ilgāk mežā jāpaliek un tā tālāk. Bet tā ir apmācība programma, kur ir akadēmiskās stundas. Atlase izpaudīsies kā medicīniskā stāvokļa pārbaude. Normatīvi nebūs jāpilda. Bruņotajos spēkos ir pārliecība, ka iesauktie pēc 11 mēnešiem dienestā varēs nokārdot vismaz minimālos bruņoto spēku dienesta normatīvus. Viņam būs tieši tāda paša standarta kā profesionāla dienesta karavīriem, kur es teiktu, ka tie minimumam nav augsti standarti. Nevajag baidīties no tā, ka karavīrs, potenciālais karavīrs ir varbūt fiziski vājāks vai cits kāds iemesls. Šo visu mēs uztrenēsim, jo slodze tiks audzēta pakāpeniski. Iesauktajiem būs individuālā apmācība un tad speciālā apmācība. Varēs iegūt arī jaunas prasmes, piemēram, autoremontā. Un šeit mēs, piemēram, varam redzēt tehniku, kurā ir izņemts dzinējs. Es vienkārši pats esmu ļoti pārsteigts par, piemēram, šī dzinēja turbīnas izmēru. Un šīs visas lietas mums bruņotie spēki saka, ka varēs redzēt arī tie cilvēki, kur tiks iesaukti Valsts aizsardzības dienestā. Jo šajā 10 mēnešu programmā, ko viņi pavadīs dienējot, viņiem būs iespēja pieredzēt un redzēt dažādas bruņoto spēku profesijas. Būs iespēja trenēties kainieku vai kaujas atbalsta vienībās. Dienesta beigās būs spēja pārbaud, un tad arī Valsts aizsardzības dienestā dienējošiem vajadzēs pierādīt fiziskās spējas. Būs jāveic 3 km skrējiens ne ilgākā 14 minūtēs un 29 sekundēs un citi uzdevumi. Dāvids Frenenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.